Nejauki pirms šīs valdības sēdes, lemdot straujumu, valdības namā sagaidīja nu jau bijušais ministru prezidents Valdis Dombrovskis, kurš simboliski nodeva valdības vadību lemdotai straujumai. Lūk, ieskats, kā tas notika. Ļoti cienījamā straujuma skundze, godātie klātesošie. Pirms pavisam neilga laika Saeima ir apstiprinājusi jauno lemdotas straujumas vadīto valdību. Līdz ar to gribētu sākt šo uzrunu apsveicot straujuma skundzi ar ievēlēšanu šajā atbildīgajā amatā, novēlēt panākumus valdības vadītāja darbā un, protams, valdības vadītāja panākumi, valdības panākumi, tie lielā mērā ir arī visas Latvijas valsts panākumi, tāpēc tiešām novēlu panākumu strādājot Latvijas valsts labā. Jāatzīst, ka jā, ir pagājuši gandrīz 5 gadi kopš es pats pārņēmu valdības vadības grožus un šajos laikos ir nācies risināt ļoti sarežģītas, ļoti nepatīkamas jautājumas, pirmām kārtām jau saistītas ar finanšu un ekonomiskās krīzes pārvarēšanu. No šī viedokļa gribētu paust gandarījumu par to, ka tos mērķus, ar kuriem es pārņēmu vadīt valdību 2009. Gadā un ar kuriem nodarbojās pamatā pirmā un otrā valdība, ka šos mērķus lielā mērā ir izdevies sasniegt, ir izdevies stabilizēt valsts finanses, atjaunot valsts starptautisko reputāciju, ir izdevies nodrošināt to, ka Latvijas valsts jau 3 gadus ir starp visstraujākajām augošajām Eiropas ekonomikām un ir izdevies sasniegt arī vēl vienu no mērķiem, kas tajā laikā bija izvirzīts par eiro ieviešanu ar šī gada 1. Janvāri. Līdz ar to straujuma skundzei novēlu turpināt tos darbus, kas ir iesākti šajās valdībās, novēlu vēl labāk veikt tos darbus, kas varbūt šai valdībai līdz galam vai arī šai koalīcijai līdz galam nav izdevušies un tiešām panākumus, jo vēlreiz uzsveru valdības vadītāju panākumi, tie ir arī visas valsts panākumi. Paldies, veiksmi darbos! Cienījamie klātesošie, man ir liels gods un tai pašā laikā liela atbildība vadīt valdību pēc, manuprāt, izcilākā Latvijas valsts ministra prezidenta Valdis Dombrovskis. Un tā latiņa, tā profesionalitātes latiņa, ko Dombrovskis kungs ir pacēlis, man būs, es tiešām pielikšu visas savas pasmes, visas savas zināšanas, lai tā latiņa netiktu nolaista. Tas, ko Dombrovskis kungs teica, valdības, iepriekšējais Dombrovskis kungs trīs valdības strādāja ļoti sarežģītos apstākļos, kad mums bija budžeta deficīts,
kad mums bija ekonomikā krīze un tie mērķi. Tātad, kas ir sasniegt visi, es gribu teikt, visi Dombrovska kunga izvirzītie mērķi. Un šobrīd Latvija ir pievienojusies Eirozonai, tātad attīstītākajām Eiropas Savienības valstīm. Un es gribētu, lai manas valdības laikā mēs turpinātu šo efektīvo makroekonomisku kursu. Bet man gribētos arī, ka mēs pievērstos iekšzemē un ka tie sasniegumi, kas šobrīd ir jūtami Latvijā makroekonomiskas jomā, būtu jūtami katram Latvijas cilvēkam. Vēlreiz liels paldies par uzticību, kas bija man kā ministrei un arī tagad. Un vēlreiz paldies. Paldies.